Dobele ir bagāta ar lieliem augļu dārziem. Lai dižotos ar novada bagātībām, pirms 5 gadiem radās doma rudeni rīkot ābolu dienas. Pasākuma laikā Dobeles vēsturiskajā tirgus laukumā valdīja liela rosība. Atbildes jautājumu, kāpēc tieši ābolu? Tāpēc, kā mums ir augļkopības institūts, kur tieši nodarbojas ar ābolu selekcionēšanu, jaunu šķiņu radīšanu. Viens no ābolu dienas galvenajiem notikumiem ir ābolu ordeņa pasniegšana, kas ir augstākais apbalvojums augļkopības nozarē. Šogad šo sudraba medaljonu ābola formā saņēma Māra Rudzāte, kas jau vairākus gadus aizstāv augļkopju intereses dažādās institūcijās un veicina augļu popularitāti Latvijā. Mārai Rudzātei vēl ir daudz ieceru, ko īstenot. Man gribētos, lai mums būtu vismaz 3 reizes lielāka ābeļdārza nekā pašlaik ir, lai mums būtu dzērvenes pietiekošā daudzumā Latvijā, jo dabas apstākļi ir labi, lai to varētu darīt un tirgus ir tukšs, tas šī produkcija ļoti perspektīva. Gribētos, protams, lai arī visi ogulāji, avenes, zemenes un viss, kas tirgū trūkst, vietējais, lai būtu, un lai mums būtu arī tā likumdošana un viss pārējais tāds, lai mēs ar tiem poļiem varētu konkurēt. Un ar Māras milzīgo entuziasmu un deksmi ir bijuši iespējami tādi projekti kā skolas augus, kā integrēta audzēšana, dažādi maksājumi, tā kā par to mēs noteikti Māram gribam teikt šodien paldies. Āboldienā neiztikt bez svaigi spiestas ābolu sulas. Daudz iedzīvotāji izmantoja mobilās sulu spiedes pakalpojumus, lai iegādātos un uz vietas nogaršotu tikko spiesto sulu vai arī šo tik veselīgo dzērienu iegādātos ziemai. Mājās liekas, ka to dara, ka tas ir sarežģīti un darbietilpīgi un laikietilpīgi, bet te uzreiz gatava produkcija, nesliec pagrabā un lieto ilgi un dikti un nekādu problēmu nav. Tik vienīgais salasīt ābolīšus, nomazgāt un atvest šur. Jau no rīta gaidīja mūs, ka mēs atbraucām, jau cilvēki gaidīja ar maisiem, un šī brīdī jau esam pirmiem klientam izspieduši sulu. Ābolu dienā ik viens varēja atrast sev piemērotas aktivitātes, noklausīties svētku koncertu, piedalīties dažādos konkursos vai arī atbalstīt vietējos ražotājus, iegādājoties kādu lietu vai stādu. Savu pilsētu ir jāatbalsta, un ja savā pilsētā kaut kas notiek, tas ir obligāti jāapmeklē. Vai bija kāds konkrēts pirkums, ko jūs vēlējāties nopirkt, vai vienkārši tāpat gājāt šeini? Jā, bija konkrēts pirkums. Vēlējos nopirkt koku karoti un to izdarīju. Principā smuks laiks. Un jāapsās, kas ir. Smilšēkšķīt nopirku. Kāpēc tieši šo? No mājā viņi ir sastādīti un pļaujot nopļauju vīrišķīgo. Un tagad nopirku, lai būtu kā putekšņošanās. Ābolu diena un ražas svētki ir viens no krāsainākajiem un interesantākajiem pasākumiem, jo šeit var smelties idejas, aplūkot, kas interesants izaudzis citu dārzos un iegādāties to arī sev.